Fonoklubs sākās vispār de Fonofesta, jo bija Fonofests, vairākus gadus taisījām Fonofestu, un no tā reāli arī izaug tā doma par klubu. Tas pirmais stereotips bija tāds, ka mēs esam tāds, es nezinu, rock, tur metāl, alternatīvais klubs, kur tikai nāk tādi ar gariem matiem ācijākās. Bet tas bija ļoti sen, un tas viss ir sen mainījies. Mēs paši, man liekas, esam nomainījušies arī tā attieksme pret mūziku kā tādu. Ir pastāvīgi apmeklētāji, ir draugi, ir ciesnieks, kurus vienkārši zini, bet lielākā daļa katru nedēļas nogalu mainās tie cilvēki, un ir visu laiku nāk jaunas sejas, un visu laiku nāk, mēs pirmo reizi panoklubu, mēs tagad no Liepājas atbraucām, mēs atbraucām, tur Migaunijas vienalga kuriens, tā. Visu laiku mainās tie cilvēki, un tā ideja arī jau tagad, ko mēs viņu attīstām, ir tieši tā, ka mēs gribam uz ceisim pievilkt cilvēks. Mēs gribam ceisinieks dabūt atpakaļ, tie, kas ir aizbraucis uz nedēļu, nezinu, strādāt vai mācīties uz Rīgu, lai viņi brauc nedēļas nogalēs uz ceisim atpakaļ. Mēs gribam, lai arī no malas cilvēki vienkārši brauc uz ceisim, jo ceisim ir ļoti skaisti pilsēta, mums ir ļoti daudz ko parādīt. Ne tikai, teiksim, tur pils un muzeja vai kaut kas tāds, bet vienkārši kaut to daba vienalga, kalna, apkārt, viss. Nu, Cēsīs ir tāds ierobežots, teiksim, tās iespējas cilvēkiem nedēļas nogalē vienkārši atnāk pasēdēt, neko vairāk vienkārši pasēdēt, iedzert kafiju, es nezinu, vai varbūt kā dalu vai vienalga vīnu. Tad tā doma ir tā, ka mēs varētu arī piedāvāt tieši to lietu, kad viņi atnāk, teiksim, pulksiens astoņos jau, teiksim, jo te tu varēsi apsēsties kultūrāli un iedzert vīnu, un tev neviens negrūdīsies virsū. Nu, patiesībā pirmais stāvs ir tas, kāpēc mēs sapratām, ka vajag otro stāvu loģiski, jo pirmā stāvā mums nav kur sēdēt, mums nav kur ar cilvēkiem aprunāties. Pirmais stāvs ir skaļais, tas ir rock'n'rolls lejā ir. Tur arī vienmēr tas tāds arī vairāk vai mazāk paliks, un tad otrā stāvā būs vieta, kur aprunāties, mazliet klusākā gaisotnē, kur būs, kur pasēdēt komfortabli, un gal beigās, ja tev tiešām tas koncerts vai diskotēk, vai vienalga, kas tev nepatīk, tad tu ar vienu no tā aiziet prom un vienkārši ar čomiem pasēdēt. Bet man ļoti patīk tas. Ļoti patīk tas, kā tas šobrīd ir, un tāpēc es varbūt arī necenšos kaut ko rauties, kaut ko, nezinu, taisīt kaut ko citu. Man ļoti patīk šobrīd to darīt. Es varbūt palikšu vecāks, tad sākšu domāt savādāk. Bet pagaidām tas baigi forši ir. Nu, es baigi gribētu, ka mums būtu vecklubs, jo Latvijā nav daudz vecklubu. Nu, ir, nezinu, pārdesmit, bet klubi visu laiku varētu ciet un mainās, bet es gribētu, ka mums būtu 50 gadu vecklubs. Tas būtu forši.